Nauda ir universāls maiņas mērs. Nauda, ja tā saka metaforiski, tas cilvēkiem, kas dzīvo civilizācijā, ārpus civilizācijas tas tā nav. Tur bieži mainās ar kaut ko ēdamu vai nomedītu mamutu kādreiz senos laikos. Bet civilizētās tautās un valstīs nauda ir universāls maiņas mērs. Jāsaka, ka vēsturē tas tiešām ir milzīgs izgudrojums, jo iedomājieties tāda papīra lapiņa, nu labi, viņai ir ūdens zīmes vai tāda kapeiciņa vai monētiņa vai centiņš, pats par sevi jau nav nekas. Ja, bet kultūrā cilvēki ir sapratuši, ka vajag kaut kādu simbolisko tādu maiņas vienību, pie kura tad piemērīt gan dažādas materiālas vērtības, gan garīgas vērtības, un tad šī tā nauda tā kā tādas, nu, kā tādas molekuliņas funkcionē pa visu pasauli. Protams, ka nauda ir piesaistīta nacionālām valstīm. Tā tas ir jau sen. Tie reģioni var būt lielāki, mazāki, kā mēs redzam, naudas vērtība jau pašai par sevi. Nu, ko tad tas centiņš vai kāpēc viņi maksā? Es nezinu, varbūt ražotājiem viņi ir kaut kādas izmaksas par to metālu. Bet patiesībā šī vērtība veidojas no dažādiem faktoriem. Pirmais, cilvēkiem tas ir jāpieņem. Un tas ir ļoti tādi psiholoģiski atbildīgi brīži. Atcerieties, kā Enārs Repše, kad viņš izvilka mūsu latu, bija parakstījies, un tad viņš teica mēdījos, viņš tā teica, tagad sāksies šausmīgākais brīdis, nu es tā pārfrāzēju. Vai Latvija vai cilvēki to atzīs? Sākās atzīšanas jautājums, un tas jau ir kultūras, tas ir ekonomikas, tas ir arī sociālpsiholoģijas jautājumi. Naudas vērtība, vērtīgums ir atkarīgs arī no tā, cik šī valsts ir iespaidīga, cik tā ir stipra un sākas, cik tā ir ekonomiski stipra, tā mēs visi sakām oficiāli. Bet viens no lieliem faktoriem tas, cik tā valsts, kas to naudu izlaiž, ir stipra militāri un ģeopolitiski. Godīgi sakot, modernajā pasaulē tās ir vissvarīgākais. Un tāpēc mēs jau pēc otrā pasaules kara redzam dolārs, zaļais dolārs, uz kura uzrakstīts, nu, amerikāņi, protams, joprojām godā un tic Dievam, in God we trust. Ja? Mēs ticam Dievam, ir rakstīts uz dolāra. Un savā ziņā tas dolārs ir pasaulē pārvērties par tādu, nu, dieviņu, par tādu dievību. Bet dolāra vērtība jau, lai cik tas amizanti nebūtu, nav tieši Amerikas pašas ekonomikā. Dolāra vērtība ir šīs te Amerikas, kā angliski viņi paši saka, superpower. Amerikas kā pasaules, kā viņi arī paši sevi prezentē, kā pasaules lielākā ģeopolitiskā spēka varā, ietekmīgā un arī militārajā spēkā. Uz tās tad dzīvo tas dolārs kā šis te visu pasauli aptverošais tīkls. Naudas ekonomiskais spēks ir saistīts arī ar tās valsts vai ģeopolitiskā reģiona spēku. Nav universālas naudas, kura viena būtu spēcīga mūžīgi mūžos. Protams, var runāt par zeltu. Un zelts ir materiāls, tas ir izraktenis, kurš pasaulē ir tik, cik ir. Nu, protams, ir raktuves un Kanādā senos laikos skaloja zeltu, cik tur tagad var dabūt, es nezinu. Bet zeltu, cik es zinu, nesintezē. Filozofi gan gribēja visu savu zeltu šos te burvestības akmeņus panākt. Zelts ir tik, cik tas ir. Arī Ulmaņu laikos tas lats arī bija saistīts ar zeltu. Bet pasaulē notika pēc otrā pasaules kara tāds liels, nu tāds, pavērsiens, tāds grūdiens, kad naudu, dolāru, atsaistīja no zelta.
Un tas nozīmē, ka šiem te papīra vai nu kādi tie tagad plastikāta nomināli, ka viņiem apakšā nav nekāda cita noteikta seguma, jo es saku, ja ir zelts, tad, protams, Latvijas skaita, mums Anglijas bankās, neatceros, 7, 9 vai tonnas, nu mums bija tā nekas tā zelta kaudze tur. Un tad mēs savu šo te naudas nominālu piesaistam ar zeltu, domājot, kad kādas pasaules, nu, revolucionāras vai kaut kādas ekstrā situācijas gadījumā, tad mums šīs papīra naudiņas nav svarīgas, mums ir zelts. Ja? Bet naudu atsaistīja no zelta. Un visa pasaule šobrīd ir sasaistīta ļoti dīvainos tīklos. Mēs esam ar savu latu piesaistīti pie Eiropas valūtu groza, citi ir piesaistījušies pie dolāra, citi grib atsaistīties no dolāra, citi grib jaunas naudas vienības. Bet par naudu šodien, kādas izmaiņas psiholoģijā tā atnes mums? Interesants ir tāds Rolanda Barta, tas tāds franču struktūrālists, viņš jau vairs nav starp dzīvajiem, bet viņš bija kādreiz ļoti populārs kā kultūras teorētiķis atzinums par naudu. Un viņš saka tā, ka nauda var funkcionēt gan kā zīme, gan kā pazīme. Tad, kad bija aristokrāti, feodālisma laiks, aristokrāti, tas ir cilvēki pēc izcelšanās kritērija. Par aristokrātu nevar tikt, kā jūs saprotiet. Par aristokrātu piedzimst viņa bērni un pat ārlaulības bērni nevarēja kļūt par aristokrātiem. Aristokrātam ir pils, ir gleznas, ir dimanti, ir zirgi, ir kalpi, viss, kas viņam pienākās. Bet feodālismā un aristokrātija saprindās, kam ir nauda, jo dzimtzemniekam jau tās naudas praktiski nav pat, nu, un ja ir tādā ārkārtīgi maz. Tad nauda tur ir pazīme. Tā ir bagātības pazīme, bet tā nav zīme, jo tu esi piederīgs savam izcilajam sociālajam slānim vai šķirai ar to, ka tu esi dzimis aristokrāts, ja, ar piederības zīmi. Bet kopš sāk uzplaukt Eiropā un arī tagad jau visā pasaulē, nu plašā nozīmē, no Afrikā tas ir savādāk, kapitālisms tāds īsts naudas finanšu kapitālisms, tā nauda kļūst par zīmi. Nauda kļūst par galveno zīmi. Un tevi kā cilvēku sabiedriskā doma, nu, es nesaku, ka tā ir izcila sabiedriskā doma, bet, nu, tāda prasta uz ielas esošā sabiedriskā doma tevi klasificē, vai tev ir nauda, vai tev nav nauda. Protams, neviens jau tev nevar to kabatu vai somu iztaustīt, vai varbūt tā uzreiz tavu bankas konto numuru un lielumu nezina, bet tad šī te tava naudas izpausmes zīme sāk parādīties brendos, mašīnā, apģērbos zīmes. Ja nauda sāk spēlēt zīmes lomu. Un stipri vairāk pat varbūt, kā tas ir Rietuma Eiropā, tas noticis Austruma Eiropā, mūsu dārgajā valstiņā un postsocialistiskajās valstīs, arī Latīņa Amerikā, starp citu, Afrikā īstā nebija. Mašīnas, jā, fasādes, tērpi. Kad es esmu ciemos Rietumvalstu profesoru mājās, mājas ir izcilas no iekšpuses, bet profesors ir uzvilcis varbūt pat uzvalciņu, kuram tikko ir atlaide, un viņa portfelītis ir varbūt 20 gadu vecs, tā tas tik ļoti neizskatās, bet Austruma Eiropas valsts, nu, ja lietosim vārdu postsociālistiskās valstis, dzenās kā nenormālas pēc naudu, ja, kas man iedod sociālo statusu sabiedrībā apliecinošiem brendiem, un zīmēm. Nauda, vēlreiz saku, ir universāls maiņas mērs. Uz to šī civilizācija ne tikai Eiropa, bet arī attīstītās valstis un Amerikā, Kanāda un Latīņa Amerikā. Uz to ir viss aizgājis. Par naudu pērk gandrīz visu. Gandrīz visu. Visu pilnīgi nevar. Ja? Par naudu var nopirkt labas sabiedriskās attiecības un publisko tēlu mierīgi. Vai ne? Žurnālisti to zina.
Par naudu nu var nopirkt frizūras, grimus, plastikāta krūtis, izskatu. Par naudu var nopirkt izglītības diplomus, mierīgi. Par naudu nevar nopirkt godu un neformālu atzīšanu. Nevar, ja kolektīvs jūs nicina, tad ne par kādu naudu šo dziļāko, jā, to cilvēcisko atzinību nedabūsiet. Var izdot visiem prēmijas, jā, un kā pateicīgs pelītes droši vien staigās riņķī, bet iekšēji necienīs, necienīs, tēls būs necienīs. Par naudu pērk izglītību, par naudu pērk skaistumu, par naudu pērk formālo atzīšanu. Vēlreiz saku, es šķiroju neformālo atzīšanu no formālās. Formāli jūs varat tikt par ļoti lielu priekšnieku, jā, par naudu. Bet vai par naudu var nopirkt draudzību? Nu, nevar varbūt. Draudzību var izšķērdēt un salaust, ja draugam kāds ir paruna, aizdosi naudu, un draugs neatdos, draudzības beidzās. Jā, draudzību var saplosīt ar naudu. Mums, man liekas, Latvijā vēl kā postsociālismu valstī draudzības pastāv, man tas liekas vienkārši brīnišķīgi. Kad es runāju ar ārzemju kolēģiem, ar ārzemju studentiem, ļoti daudz, kur Rietuma Eiropa, es domāju, viņi saka, draudzība kā fenomens ir beigusies. Tā ir palikusi par ļoti īpašu, ļoti kaut kādu intīmu, nelielu tādu gadījumu, tādu īpašu tādu notikumu, draudzība kā tāda. Es domāju, ka draudzības fenomenu arī lielā mērā plosa saplosa nauda. Nā, vēlme, individuāla, egoistiska vēlme pēc naudas, pēc karjeras. Tas nav labs simptoms, jo, lai cilvēki dzīvotu pieņemamā sabiedrībā, ir vajadzīgas tādas lietas kā uzticēšanās, kā žēlsirdība, kā palīdzība, un ļoti ir vajadzīga draudzība. Nevar jau slavēt padomju laikus, man viņi galīgi nepatika. Mūs tā spieda tos Ļeņina citātus likt iekšām. Ļeņinu mēs nelikām, Marksu likām. Bet sava pieredze tā ir no padomju laika. Padomju laikā bija stipri, es nedzīvoju Staļina laikā, to es nezinu. Tur atkal bija daudz nodevības Staļina laikā izdzīvošanas dēļ, bet tas Brežņeva laiks tāds. Ja? Brežņeva laikā naudai nebija tāda nozīme kā tagad, jo naudas jau vispār nebija. Tas naudas nominālis nebija maināms. Dolārs nedrīkstēja būt, atcerieties, bija krimināla atbildība, jūrniekiem bija kādi dolāri, bet tam jau nebija nekādas jēgas iesprukt šajā te ārzemju tajam internacionālajā veikalā, tāpat te viss sviedārā, bet savu dolāru vēl nosūdzēja milicijai, kur tad tas varētu būt dabūts. Un tāpēc šīs te komunikācijas saites, kas tagad ir tādas ļoti formālas un ar naudu pastarpinātas, mums veidoja tādas draudzības un tikšanās virtuvēs, un darba kolektīvi bija stipri draudzīgāk. Es pat atceros studentus, lai arī cik tas bija stulps un komunistu sadomāts pasākums, bet tās rudens talkas septembrī, kurā mums nemaksāja neko, par naudu tur nebija runa. Studenta grupas aizsūtīja uz laukiem, rakta kartupeļus, izdzīvoja vienā lielā fizkultūras zālē. Un veidojās kaut kādas tādas atkal cita veida cilvēciskas saites. Kad ir karš, arī padomju vara, arī kā totalitārā vara kaut kur pat līdzinājās kara stāvoklim. Ja tajā ziņā, kad reālai naudai jau nebija nekāda nozīme, ko tu tur varēji sakrāt, tev dzīvokli piešķīra partijas komiteja, tev paaugstināja vai pazemināja amatā, arī tāpat čekisti partijas aprindas. Bet padomju vara parādīja arī to, ka kad cilvēks ir savādāks, tad, kad viņam nav iespēja tiekties un dzīvot tikai un vienīgi naudai.
Ziniet, tas ir komunisma variants. Atcerieties, bija komunistiskās partijas manifests, es biju vēl ļoti maziņa, bet skolā kaut kur to mācīja. 1961. Gads, Hruščova laiks tas bija tāds, un tur bija rakstīts, viss pa velti, laikam tā bija viss, materiālajā labumi plūdīs straumēm, katram pēc tur spējām un pēc vajadzībām, un nebūs naudas. Tā ir arī Marksa ideja. Ziniet, komunismu ir grūti iztēloties. Marks viņu mēģināja iztēloties, bet Marks paļāvās uz tādu lietu, kas izgāzās, jo viņš domāja, ka cilvēks tomēr ir laikam tad, kad nav privāta īpašuma un nebūs to riebīgo kapitālistu, jā, to peļņas kārot, nu tādus kādus tur zīmēja tādus uzpampušus tomātus. Rīkļu rāvējus. Ka cilvēki būs saprātīgi, kad cilvēki mainīsies ar nu, saražotu ar sev vajadzīgo saprāta robežās, kad cilvēki nebūs labklāji, nu, nebūs egoistiski, bet būs altruistiskāki. Un tā drīzāk tā lielākā nelaime, tā visa Marksas pasakās un stāstos ir nepareizā filozofiska antropoloģija. Nav cilvēks tāds. Mēs jau varam teikt, ka varbūt padomju laikā komunisti bija neīstie komunisti, varbūt vajag mēģināt vēlreiz, nu kā tagad Francijā kreisies saka, nebija jums tie komunisti pareizi, mums būs labāk, taisam komunismu no jaunā. Bet filozofa aprindās tomēr mums ir tāds iespējas, ka cilvēks nav tik laba būtne. Cilvēks ļoti jāaudzina. Ir jābūt kultūrai, ir jā, protams, likumiem kultūrai, ir jābūt labiem audzinātājiem, ļoti pozitīvām autoritātēm, un tad cilvēks spēj būt gan žēlsirdīgs, gan palīdzēt citām un neraut egoistiski visu sev. To jau tā grūti izmērīt, ja mums tā uzdod socioloģiskās aptaujās jautājumus, vai tu esi egoists, visi teiks, nē, es esmu britišķīga persona, es jums tūlīt palīdzēšu, ko vajag, ja? Nu tā mēs rādamies uz ārpusi. Bet cilvēks vispār diezgan egoistiska būtne. Nu, ir kaut kas tas dzīvnieciskais, es sev vairāk, es gribu labāk, un viss šī te lielā, nu, altruistiskā komunikācijas spēja, manuprāt, nāk ar kultūru, nāk ar audzināšanu. Tā kā īstenībā es komunismam neticu, es nekur negribētu atbalstīt pasaulē nekādus jaunus variantus, komunismas bez naudas, grūti iztēloties, varbūt kāda sekta, ei, nu sazinu, var aizbraukt uz kaut kādu salu, kaut kur pie Filipīnām. Un dzīvot bez naudas, jā, ja tur augļi aug un viņi kaut ko sēj un mainās, bet nu tas izklausās šis komunisms bez naudas modernajā pasaulē, izklausās kā tāds, ja tas notiek kā ļoti minoritārs, ļoti šaurā, nelielā grupiņā tāds izspēlējums eksperiments. Tāds varbūt kaut kur varbūt, bet šīs lielās visas impērijas, lielās nācijas tautas iedomājas ASV, visu Latīņu Ameriku, visu Eiropu, visu Ķīnu bez naudas ar šo cilvēku dažādībām, ar alkatībām, ar nelabajiem raksturiem, ar visu, to man ir neiespējami. Jautājums par šo dvēselisku morāli ir tas par cilvēkiem, kas rīkojas ar šo naudu, kas citus varbūt sagūsta verdzībā, aicinot, ievilinot viņus aizņemties naudu. Tas ir interesants faktors arī šeit Latvijā. Es to mēģinu saukt par jaunu verdzības formu. Es nezinu, no droši vien kāds sasprātīgs cilvēks varbūt ASV vai kaut kur ir uzrakstījis jau tādu grāmatu. Ja nav, man pat gribētos uzrakstīt. Jauna verdzības forma ir kredīti. Mēs visu laiku tā esam tagad, nu, pieradināti uzskatīt, ka modernā ekonomika nevar funkcionēt bez kredīta, vienmēr ir jāizņemās, nākotnē ir jāatvelk uz tagadni, ir jādabū, nu, ja cels fabriku vajag miljonu, ja būvēs privātu māju vajag, cik tu nezinu, 50 tūkstošus, ja. Tev ir nākotnē jāatnes uz tagadni un ar kredītu tu līdz ar to dzīvo jau šodien. Ļoti daudzas
parādības ir uzbūvētas tā, ka vajag kredītu. Lai tu studētu, vajag kredītu, vai ne? Sēdēsi un krāsi naudiņu 5 gadus, nu kur paliec vecs, laiks aiziet, tev jāņem ir sākumā. Bet kas ir noticis pirms krīzes laikā, kad mēs tā šeit teicām, mūsu ekonomika pārdeg, un cilvēki ir ierauti milzīgos kredīta aizņēmumos, milzīgos. Iedomājieties ar citiem vārdiem to pateikt. Tu esi piesaistīts, labi, tev ir māja vai dzīvoklītis uz 40 gadiem. Tu tur paņēmi par 100 000 latiem. Nu, tagad cenas ir citas, toreiz varbūt tādas. Ja? Tagad tavs dzīvoklītis varbūt maksā 30 000 latus, jo vērtējums jau ir bijis tā laika finanšu kaut kādos. Kaut kādā iztēlē, nevis kaut kas objektīvs. Ja? Un tu esi piesaistīts pie vietas, bet dzimbūšana, vērdzība jau principā nozīmē tavu mūža atkarību. Ja tev ir kredīti 40 gadi un tev pašam ir 30, tā, godīgi sakot, ir mūža atkarība. Tas nav kredīts uz 3 gadiem, ja? Kad tu atdod, neatdod. Kas ir dzimbūšanas, arī verdzības šis te pazīme. Ne tikai tu esi atkarīgs, tu esi piesaistīts pie vietas. Atcerieties, kas bija dzimbūšana. Tu nekur nevari kustēt, tu esi tur piereģistrēts pie tava dzimtkunga. Arī šeit situācijā tu esi piereģistrēts. Tev nav dzimtkungs kā kaut kāds tur, nu, grāfs Rozenbergs, tāds tev nav. Bet tev ir SEB banka, tev ir Norbanka. Ja? Viņai mainās prezidenti, tas nekas, bet tā ir vienkārši tās pašas dzimbūšanas struktūras atkārtošana modernajā sabiedrībā. Tu esi bankas dzimt cilvēks. Man teiks, no kāda vaina, kas tur tik slikts? Bet vaina ir tas, ka modernās sabiedrības vienmēr ir gājušas uz cilvēka brīvību kā augstāko vērtību. Tā mēs mācam filozofijā. Tev jābūt brīvam gan tavā izvēlē, kur tu dzīvo, ko tu aprecies. Tev, mēs varam būt brīvi arī, cik mums bērni piedzimst. Brīvi ar savu izglītību, brīvi ar savu nu, vērtību sistēmu, ar savu dzīvesveidu. Modernā kreditēšanas sistēma individus un maksimāli šobrīd Latvijā ir novedusi atpakaļ modernā verdzībā, modernā dzimbūšanā. Bet runājot par šo finansēšanas arī sistēmas, manuprāt, pilnīgu atžgārnību, ir radīta situācija ļoti daudziem kredītņēmējiem, ja, ka tolaik tiek kredītu ņemot noslēgts līgums, teiksim, par 100 000. Šobrīd tā manta dzīvoklis maksā 30 000. Tu cilvēks esi samaksājis arī 30, 50 vai cik. Tu vairāk nevari maksāt, tev to visu atņem, bet tev paliek parāds par tukšu gaisu. Ja? Tas ir vienkārši no filozofa viedokļa raugoties, būt cenai par neko, par tukšumu, tas ir neiespējams no loģikas principiem. Ja? Par neko maksā neko. Tā ir jau dubultverdzības forma. Jā, ja tu vergo vēl par savu mantu māju, nu vēl kaut ko mēs varam iztēloties. Jā. Bet ja tu vergosi 40 gadus par tukšu gaisu dodams bankai peļņu, tad saprotiet, tāds pat senās Romas Nerona laikā tāds piegājiens nav bijis. Tā jau ne tikai katastrofa, tā jau ir fantastika, kas notiek šeit. No tās ķēdes mēs nekā neatkaratīsimies, nekā. Bet, ziniet, vēsture pārmāca cilvēkus, jā, pārmāca. Mēs šobrīd galīgi vairs negribam, mēs redzam pēc tirāžām, negribam drūmas kara laika filmas, nu tas tā skaitās, inteliģence aiziet vai kādi mūsu studenti tādi, uz tāda tipa mākslas darbiem. Ja mēs gribam izklaidu, mēs gribam lielus resnus bankas kontus, mēs gribam ceļot, mēs gribam, lai no tām kredītkartēm nāk ārā ļoti daudz eiro.
Un, nu, kā kādreiz uz sienas rakstīja, mēs tā kā esam to pelnījuši. Ja? No tā mēs, man liekas, nekādā veidā nevaram atkratīties, jo audzināt skolniekus un bērnus un studentus ar to, ka nevajag modernajā sabiedrībā naudu, tu esi askētisks, tu iztiec, es netaisos tā darīt. Nu, tā nav taisnība, jo naudu vajag izglītībai, naudu vajag pasaules apgūšana, nu vajag ceļot. Nu, kurš ir galu galā pret to, lai mēs iespundētos atkal aiz dzelzs kaut kādu priekškara robežām. Naudu vajag medicīnai, naudu vajag sevis sakopšanai galu galā. Nu, labi, nevajag sevi tur pārtaisīt par Barbiju, un tas atkal ir muļķīgs pasākums, bet modernajā sabiedrībā naudu vajag. Naudu nevajag tā, kā Skalbes pasakā, ka tu paliec galīgi stulps no tās naudas. Jā, kā Skalbes, atcerieties, Skalbes pasakā par vērdiņu, ka tu paliec par krājēju, un velns tevi rausta un smējās par tevi, un tu tai savā kredītkartē liec, un ir stāsti arī par tādām Amerikas primadonnām, neatceros uzvārdu, kuras neārstēja sevi, bērniem nedeva nevienu dolāru, un beigās nomirā, un kontos palika miljardi, pat ja ne triljoni dolāru. Nu, un priekš kam?